kā novadīs pirmās 20-40 sekundes Kolijers. Tātad no pēdmetru Meijers. Man bēgs apkaļ Meijeram. Precīzi Smārtiņš Meijers ilgadējs. Jāsaka tā Latvija. Vairāk izsīrīto bumbu, vairāk gūto punktu. Trešā sezona šī viņa Latvijas universitātes rindās, bet tikmēr atkal Karamo komanda savā uzrukumā šeit uz nostaigāta robeža. Jāsaka tā nospēlē Van Beks, bet kā balsta kāja šķita, ka tika atraut. Tomēr divi punkti tiek ieskaitīti, tagad arī aktīva aizsardzība 16 sekundes. Nu, ir 8 sekundes pagājuši, tāpat tās tika kļūdās Latvijas universitāte ātrāk pārēja šeit un vēl divi gūtie punkti. Paliek 5 punkti starp komandām. Piezīm normu būs jau sakrājuši Kalev Kramovu basketbolu. Šeit labs ierāviens grozs apakšā un viegli 2 punkti Van Bekam. Komandai jāpaturpto par šīm te spēlēm. Latvijā 3 mači šodien tiek aizvadīti. Šis Latvijas universitāte pret Kalev Kramovu. Pulkstens 5 uzreiz pēc šīs te spēles. Gan TV4 notiek spēle Pērnavu pret Ventspili. Pulkstens 5 un pat pulkstens 5 Raplā ciemojās ogrēnieši. Meijers līdz groza apakšai, 2 punkti ar sodu. Gan vienkārši šoreiz sadarbība, divi vīri sadspēle. Igaunijas apvienotajā līgā 20 minūtes vidēja laukumā, 10 gūtie punkti. Nepilns 6 izcīnītās bumbas. Viņam arī izdevies tikt ir. Tāpēc debīt viņš piedzīvoja pavisam nesen. Un tagad ir dot iespēju vēlreiz. Nāk laukumā Van Beks groza apakšt. 4 izcīnītas bumbas arī dzer viņam zem groziem šajā spēlē. Gan klusi jāsaka ir bijis, tā ka 9 plus 4 savātas jau arī pirmajā puslaikā. Jā, un runājot par Kalev Kramo komandas šo te 72 pret 73 savās mājās. Un pirms pāris dienām savstarpējās spēlēs līdz šim nav izdevies. Nevienreiz pārākiem būtu LU basketbolistiem sešās savstarpējās tikšanās reizēs. Vienmēr pārāk ir bijuši igauņi. Lo komandai šajā spēlē. Van Beks. Cenšas atbildēt ar to pašu un atbild arī. Arī viņam precīzi stāvmetiens. Veslīs Van Beks. Atei pulsu sešķi atjaunots. Jānotur aizsardzību. Atkal līdz galvā mēs bloķēts mēs. Bet tomēr, ne, tomēr divi punkti tiek skaits. Tā lūk, skatām mēs atkārtojam. Tiek garām, jā, bums šeit pieskārās. Precīzi soda metiens Van Bekam. Lūk, atbildi. Praktiski pēdējā uzrukuma visu laiku ir punkti. Punkti tiek gūti katrā uzrukumā. Neizdodas nevienai, ne otrai komandai. Acis aizsardzība arī tagad Van Beks ir precīzi. Pirmā daudz ko ietekmējušas. Van Beks izpilda tālmetienu. Tas ir precīzi. 69 pret 60 ar Gailītis. Čavars realizēja šo tālmetienu. Un kopš tā laika LU nav guvis punktus. Pirmajās nepilnajās 4 minūtēs LU guva 15 punktus. Un ceturtajā ceturtdaļā. Un diemžēl jāsakāt, ka Kalev Kramo komandai turpināsies. Mača izskaņa, pati mača izskaņa. Man līdzīgs ar līdzīgu līdzsvarā spēlēja tik tiešām ar titulētāko Igaunijas klubu.